vara izdarīt. Aleksandrs Anufrievs vēt komandas cīņā, vēt komandas laukumā. Ruslāns Boktošs un Gins Grīslis viņam palīdzēs kā asistenti Denis Ignatievs. Viņa vietā Aleksandrs Molotkovs. Molotkovs visdrīzāk krīsijā malā, bet labajā flangā Mihaļcovs. Traumu problēmas jau ilgtermiņā Melijam Dijaņamā, bet ja runājam par startu 11-vietnieku, tad jāatzīmē, ka pirmo reizi šo sezonu būs centra aizsargu pāris Futbola federācija Latvijas izlasē. Un tur noteikti redzēsim spēlētājs no Audas un cik arī ir zināms no Daugavpils komandas arī. Mačs ir sācies zaļajos formas tērpos manis pieminēto statistiku. Tomēr vajadzēja vairāk spēlēt uzbrukumā arī centra aizsargiem tajā cīņā. Tomēr vienā no epizodēm aizsardzība nebija. Uzdevuma augstumos kompleksa kļūda un vārtu zaudējums. Te ir moments Piņaskins un Jūdžens vēl vārtu priekšā rosās. Zviedriņš gainā jāspēlē. Tavārēš ar kaiso kāju izpilda piespēles šķerītās sitiens un bubi ir vārtos! Ramīres šovs! Reginaldo Ramīres nenorēģē, nepaspēja izlekt Orols ar savu 2 metru augumu un Reginaldo Ramīres ir arī tā bumba ildo vārtos. Šķita, ka nesanāca piespēle absolūti Tavarešam, bet bumba liksmīgi palacās un uzskita tā, lai šķērītē uzsistu Reginaldo. Turpina uzbrukt Auda. Arī pēc gūtajiem vārtiem Clemente Sitiens un tagad arī Orols. Vietā aizsardzības centrā Skrebels, bet Skrebels arī var būt vārds pēc stūra Sitiena. Viņš to ir darījis pagājušu sezonu. Tagad vārdu priekšā aizsājas bumba izsit otrā bumba Mihaļcovs Sitiens un skaisti lec pakaļ bumbai tverto Krišanas Zviedrijas. Netik daudz momentu pirmajā puslaikā uz abām komandām un pie rezultāta 1-0. Abas vienības dodas uz ģērtuvēm Daugavpils olimpiskajā centrā. Arī Savieģevs ir parādījies laukumā, redzam arī laukuma video. Uz šo pussargu viņš ir nomainījis Pekiņonu Konē. Spēlē pa labi Clemente, talā, gar vārtiem iedot piespēli, viena pieskarina un netrāpa Pogēns! Izcils moments Vilgānam Pogēnam. Stundas dienā. Caur īsto piespēli izieļot no aizsardzības Daugavpils. Tur varēs atkal meklēt punktos. Iespējams arī atrast kādus spēlētājus transferu tirgo. Tas tiks vērts vaļā pēc jāņēm. Clemente uz tuvo stabu un izcili! Šķita, ka pārvirza bumbu vārtos. Ramīres nē, nesanāk viņam raidīt bumbu mērķi. Reginaldo Ramīres vārtu priekšā nokļuva, palika tur nenosegts. Spēlē ar roko. Lauzās cauri Diediu. Minēja, ka rīt izlašu sastāvs parādīsies. Latvijas Futbola federācijas mājaslapa īstenībā sajaucās dienās, jo pārāk daudz to mača. Auda pirms izlašu pārtraukuma vēl aizvadīs maču pret tukumu viesos. Jā, šeit Sitiens no muguras pa kājām. Miņins jau skatās tiesneša virzienā, izskatās, ka gaida arī dzelto kartīti. Tā arī, manuprāt, ir jābūt brīdinājumam Jevgenijam Miņinam tieši tā. Un tā ir otrā. Tā ir otrā dzeltenā. Bet jā, būs vairāk laukuma video ar mazākām ambīcijām tiešām aizsarties priekšā. Tad Afanasievs savas spēles sakrās. Un kas šeit notiek? Bartolomei Diediu, viņš skatās, kā arī paliks bez turpmākās spēlēšanas, jo viņam pirmajā puslaikā bija dzeltenā, tagad Diediu saskrienas ar Ramosu. Neiztur nervi arī viņam un tiešā sarkanā kartīte Diediu tagad jau var doties atpakaļ uz Franciju vai uz Senegālu, vai kur viņš... O, viņš vēl ies par tiestasim, oj, Diediu. Zemā blokā. Nosežas jau Daugavpils. Iespēle un vārdu priekšā Ramīres! Nav aizmugurē un 3-0 Reginaldo Ramīres. Atkal spēlēs ar muskuļiem. Gūstot savus 7. Vārtus sezonā virslīgā. Lai gan pirmie vārti ļoti ilgi nāca. Ļoti ilgi bija uz nulus Ramīres, bet atvērās viņam, kad palika siltāks Latvijā.
jau 7. Vārtu gūms Reginaldu. Savieļos iespēlē, atkal izskatās neliels Nikošets no Skrebala. Un tālāk jau Ramīras ko vārds, protams, Savieļos nopelnīja rezultīvu piespēlu. Savieļam atņēma vārds pret Valmieru, jā, protokolā balodim. Tur bija tāds trakus Rikošets pēc Savieļova sitiena. Bumba ildoja vārtos. Bet Savieļam arī ir viens vārtu gums šajā sezonā. Tagad otrā rezultīvā piespēlu nopelnīja. Rūbeņa sitiens, tver bumbu Orals. Bez Miņina, iespējams arī bez Aizupa. 2 minūtes kompensācijas laiks ir parādīts, bet izdoma Aleksandrs Anufrievs, ka nevēr.